Situācija saistībā ar koronavīrusa izplatību šonedēļ kļuva tik dramatiska, ka Pasaules veselības organizācija izsludināja starptautisko ārkārtas situāciju. Jaunākie dati liecina, ka bojāgājušo skaits no jaunās slimības Ķīnā pārsniedz 300 cilvēkus, bet inficēto skaits pārsniedz 14 tūkstoši. Jaunā vīrusa infekcija atklāta vairāk nekā 20 ārvalstīs, tai skaitā daudz vieta Eiropā. Latvijas epidemiologi uzskata, ka pie mums inficēšanās risks joprojām ir zems, taču par ceļojumu plāniem iedzīvotājiem šobrīd būtu jādomā ļoti rūpīgi. Šodien mēs pievienojamies tai valstu grupai, kura uzskata, ka ceļojums tieši uz Ķīnu, uz Ķīnas provincijām nav drošs un nebūtu ieteicams.